Projekts rehabilitācija tuvu mājas vietai aizsākās pirms 3 gadiem, kad ar balvu invalīdu biedrības starpniecību īpaši kopimo bērnu māmiņas no Balvu, Rugāju un Viļakas novadiem apvienojās, lai nodrošinātu bērniem iespēju ārstēties un socializēties ar citiem tuvu mājām. Rejterapijas nodarbības Tilžas zirgu sētā Kapulējas notiek jau 2. gadu. Dalībnieku skaits šogad pieaudzis gandrīz 2reiz, no 10 līdz 18 bērniem. 2 reizes nedēļā bērni piedalās 20 minūšu ilgā izbraucienā ar zirgu ārsta rejterapeita uzraudzībā. Mums ir iespēja satikties, būt kopā, un ne tikai tā rejterapija pati, bet arī tas, ka mēs pierodam jau visi, ka mēs neesam vieni paši, neesam izolēti. Ļoti liela loma šajā procesā ir bērnu vecākiem un viņu iespējām apmeklēt un finansēt nodarbības, kas izmaksā aptuveni 10 līdz 20 eiro. Pēc rejterapeites Eļonas Antončikas vārdiem, bērniem ar funkcionāliem traucējumiem vai iedzimtām slimībām rejterapija nepieciešama regulāri. Man reizi vien ir bijuši gadījumi, kad pie manis nesa 2-gadīgus bērnus ar cerebriālo trieku, un viņi ļoti īsā laikā sāka sēdēt, staigāt un pat iet, turoties pie rokas. Acīm redzami rezultāti sasniegti arī projekta gaitā. Speciālistu atalgojumu aptuveni 18 000 eiro apmērā ar fonda Ziedot LV starpniecību nodrošinājuši paši Latvijas iedzīvotāji. Par ceļa izdevumiem maksā vecāki, pateicoties kuriem projekts vispār realizēts. Mans dēls ir slims, Ritvaram ir Dauna sindroms, un lai pietuvinātu, teiksim, to rejterapiju, kaut kādu rehabilitāciju tuvāk savām mājām, mums ir jāapvienojās grupiņās, lai mēs varētu, lai daktars varētu atbraukt pie mums. Mēs jūtamies pēc rejterapijas daudz labāk. Šobrīd Balvu novadā notiek darbs pie projekta izstrādes, kas nākotnē ļaus uzbūvēt speciālu manēžu, lai rejterapijas nodarbības varētu notikt arī ziemā.